2019. Gada vasarā, neilgi pēc tam, kad autotransporta direkcija bija izsludinājusi iepirkumu par sabiedriskā transporta pakalpojumiem, lai nodrošinātu reģionālajos maršrutos pasažieru pārvadāšanu ar autobusiem līdz 2030. Gadam, pārvadātāja Nordeka telpās Rīgā Dzirciem ielā sapulcējās 4 uzņēmumu pārstāvji. Konkurences padomes lēmumā tie minēti anonimizēti, bet gandrīz visi ir izsecināmi. Namatējs bija toreizējais Nordekas valdes priekšsēdētājs Sergejs Konopijevs. Pie galda bija arī firmas, kas turēja saucās sabiedriskais autobus, valdes loceklis un pastarpinātais īpašnieks Vitālijs Komars, kā arī Liepājas autobusu parka valdes priekšsēdētājs Leonīts Krongorns un arī padomes priekšsēdētājs Edgars Dupats. Tāpat uzaicināts bija arī cilvēks, kas nepilnu gadu vēlāk par tikšanos ziņoja konkurences padomei. Iestādes lēmumā šī persona tiek dēvēta par pieteikumu iesniedzēju. Taču Nordekas preses relīzē līdz ar komentāru par firmai piemēroto sodu minēts, ka sākumā izmeklēšana notika arī par Sijā Tukuma auto dalību iespējamā aizliegtā vienošanās. Tālāk tekstā Nordeka gan uzsvēra, ka nevarot publiski atklāt konkurenta, kas piedalījās sanāksmē vārdu. Taču no Nordekas patiesā labuma guvēja un padomes priekšsēdētāja Jura Savicka teiktā ir skaidrs, ka siltas jūras pret šo firmu viņš nelolo. Kaut kā netaisnīgi viss tas notiek, ka Nordeka tik laba kompānija, kad es nedomāju, ka viņi pārkāp kaut kādas likums vai kaut kādas reglamentas, es tā nedomāju. Kā jūs prognozējat, jūs tad pārsūdzēsiet to konkurences padomes? Noteikti pārsūdzēsim, nu, pret netaisnību jācīnās. Un pie tam tur izskatās, man tā izskatās, ka tie mūsu konkurenti, kas nav uzvarējuši konkursos, ka tikai vienot tur pierikuši tādu pamatīgu roku visam tam. Nu, es negribētu teikt, ka tīri tā sapulicējuši savu, nu, gan izvēl provokcējuši to lietu kaut kā. Nu, ziniet, kā darīs, neķītri konkurenti rīkojās. Tas iespējams ir tāds variants kaut kāds. Sija Tukuma auto valdes priekšsēdētājs, Igaunijas iedzīvotājs Sergejs Vahnickis šādus pārmetumus sīkāk nekomentē, taču nenoliec, ka saziņa ar konkurences padomi firmai ir bijusi. Sijā Tukuma auto savu darbību balstu uz valsts un Eiropas Savienības prasībām, tajā skaitā konkurences jomā. Mēs nepiedalījāmies aizliegtajā līgumā, ko atklājas konkurences padome, un esam pilnā mērā sadarbojušies ar šīs lietas izmeklētājiem. Uzskatām, ka šī lieta mums ir slēgta, un mēs atturamies komentēt mūsu konkurentu saimniecisko darbību un viņiem piemērotos sodus. Tikmēr pavisam nerunīgs ir tikšanās dalībnieks un aktīvs iespējamā karteļa vajadzībām izveidoto Telegram un WhatsApp čatu lietotājs Vitālijs Komars. Viņš caur savu pastarpināti piederošo firmu B-Bus ir patiesais labumu guvējs nevien Latvijas sabiedriskajā autobusā, bet arī dažos citos pasažieru pārvadātājos. Savulaik Komars bija politiķa, kordiriģenta un Rīgas satiksmes struktūrās augstu samatus ieņēmuša Aleksandra Brandava darbinieks. Taču ne jau kādu laiku īpašnieku struktūrā Brandava vārds nav atrodams. Uz de facto zvanu Komars neatbildēja, izziņa absolūti atzvanīt, kad uzzinās jautājumu. Rekur Komars raksta, labdien, uzrakstiet lūdzu, kādā jautājumā jūs man zvanāt, es jums atzvanīšu tik līdz varēšu. Tomēr lūgumu komentēt konkurences padomes lēmumu viņš ignorēja. Plašāks akcionāru loks ir Liepājas autobusu parkam. Apmēram trešdaļa pieder Liepājas pašvaldībai, bet caur garāku uzņēmumu ķēdi īpašniekos ir arī Saeimas deputāta Aināra Šlecera ģimenes locekļi un bijušā politiķa Andra Šķēles sieva, meitas un līdzgaitnieki. Padomes priekšsēdētājs ir Šķēles znots Edgars Dupats, padomē ir arī par Šķēles finansistu devētais Harijs Krongorns, kura brālis Leonīts Krongorns savukārt vada Liepājas autobusu parka valdi. Pagājušā gada beigās Liepājas autobusu parks pēc izlīguma ar konkurences padomi samaksāja gandrīz 40 000 eiro sodu par atteikšanos pildīt iestādes amatpersonu likumīgās prasības, kad tās 2021. Gada vasarā bija ieradušās Liepājā veikt procesuālās darbības. Tā bija laika vilcināšana dažādos veidos, neuzrādot attiecīgi mūsu pieprasīto informāciju, telefonus, datorus, neierodoties laicīgi. Nu, tāds komplekss laika kavēšanas pasākums tas bija. Publicētajā lēmumā par sodu redzams, kā tieši tika neroti konkurences padomes darbinieki. Piemēram, padomes priekšsēdētājs Dupats, kurš ir arī izvērināts advokāts, ieradās uz Liepājas biroju bez mobilā telefona, bet vaicāts, kur tas ir, atbildēja, ka viņam to nelika ņemt līdzi. Pēc tam uz jautājumiem, ar kādu auto viņš atbrauca no Rīgas, Dupats atbildēja ar baltu vai ar īrētu. Galu galā konkurences padome tikai pēc 3 stundām kopā ar policiju atrada īstu auto. Valdes priekšsēdētāja Leonīda Krongorna izmantoto balto BMW X3, kurā abi vadības pārstāvi atbrauca līdz ar vēl vienu firmas darbinieku. Dupata telefons bija izslēgts un noslēpts uz mašīnas aizmugurējā sēdekļa zem jakas. Es nesniegšu, jums nevaru sniegt komentāru. Manuprāt, tā rīcība bija savādāka, man ir citi argumenti. Un, bet jūs pats bijāt turklātajā situācijā? Es tiešām biju turklāt, tad negribu es jums sniegt komentārus, jo tas, manuprāt, neatbilst faktiskajam likstāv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 
Mm-hmm. Bet kāpēc jūs piekritāt? Jūs sākumā tiesājāties, es saprotu, un tagad par to lēmumu to mazo, un tagad piekritāt tomēr to administratīvo izlīgumu noslēgt? Samaksājām naudu, sūs ir slēgts, tēmi slēgt. Lai gan Liepājas autobusu parks par konkurences padomes izmeklēšanu ir informēts vismaz pusotru gadu, līdzīpašniekos esošā Šlesru ģimene par to neesot zinājusi. Vismaz tā apgalvo pirms neilga laika Saeimā ievēlētais partijas Latvijā pirmajā vietā līderis Ainārs Šlesers. Viņam pašam daļas Liepājas autobusu parkā nemaz nepieder, atšķirībā no Dēla un frakcijas biedra Ričarda Šlesera. Bet varbūt jūs gribētu Šlesera kungs par to Liepājas autobusu parku? Tomēr par konkurences padomes lēmumu Šlesers vecākais gribēja runāt pats, jo esot ģimenes tēvs. Mana ģimene nepiedalās šī uzņēmuma pārvaldē, mums pieder kādas daļas, mēs savā laikā ieinvestējam naudu, bet par operatīvo darbu atbild valde, līdz ar to valdei vajadzēs sniegt skaidrojumus uzņēmuma akcionāram. Es gribēšu rakstiskus paskaidrojumus saņemt no uzņēmuma vadības, kas tur īsti ir par pamatu, nu, un attiecīgi sekosim tālāk. Jo mana informācija patreiz ir tikai tā, ko raksta presē, neko vairāk es nezinu. Bet cik daudz ir zinājis Andriša Ķēle? Konkurences padomes lēmuma pielikumā publicētā e-pastu saraksta ļauj izdarīt zināmus secinājumus. Pielikumā ar burtiem FV aizšifrēta kāda persona, kas acīm redzami no Liepājas autobusu parka darbinieks. Jo sarakstās ar dupatu un abiem krongorniem no e-pasta ar domēna vārdu UVK.lv. Ar abreviatūru UVK ir pazīstams SIE uzņēmuma vadība un konsultācijas. Kura līdzīpašnieks ir Andriša Šķēle. Projektu vadītāja amats UVK arī norādīts kā Šķēles vienīgā darba vieta viņa pirms 9 gadiem iesniegtajā amatpersonas deklarācijā. Šis UVK pārstāvis 2019. Gada vasarā sarakstās ar kādu banku, lūdzot gan ātru konceptuālu atbildi par iespējamu aizdevumu jaunu autobusu pirkšanai. Tos vajadzēs, lai Liepājas autobusu parks, kurā privātu aktīvu pārvaldes grupai Šķēles ģimenes holdingam, esot netieši, bet balsu ziņā noteicošs finanšu ieguldījums, varētu piedalīties izsludinātajā valsts iepirkumā. Saņēmis atbildi no bankas, šis FV pārsūta to dupatam un lūdz pārņemt tālāko sarunu procesa vadību. Sarakstē ar Liepājas autobusu parka vadību UVK pārstāvis arī izsaka viedokli, ka būt vienīgajiem, kas apstrīd ATD izsludinātā iepirkuma nolikumu, nebūtu labi. Vai tikai lapam tas nolikums slikts? Un negadījumā citi gatavi to paciest, tad vai tieši lapa iecerētajās lotēs un tieši lapam ar tā kapacitāti tas nolikums būs vienīgi lapam nepārvarams? Galu galā nolikumu uzņēmums neapstrīdēja. Tāpat FV starp tiem pāris adresātiem dupata izsūtītajos e-pastos, kuros viņš informēja par jau notikušām vai vēl plānotām sarunām ar citiem konkurences padomes tagad sūtītajiem pārvadītājiem. Uz de facto nosūtīto jautājumu, vai šī persona no UVK ir Andriša Ķēle, neatbildēja ne viņš pats, ne privātu aktīvu pārvaldes sabiedrisko attiecību pārstāvis un Ķēles otrs znots Juris Pētersons. Izvairīgs ir arī Liepājas autobusu parka vadītājs. Bet jūs tad tikai par šo vispār nu, komunicējāt ar sabiedrisko autobusu un ar Nordeko? Es esmu amatpersona, valdes priekšsēdētājs. Kas ir cilvēks ar e-pastu etuvkl.lv, kas arī rakstīja? Es nesniegšu jums šobrīd sīkas detaļas, kā es saku, šī ir ierobežotas pieejamības informācija, tā tur vismaz rakstīt šobrīd lēmumā izejot. Nu, kā... Bet Andriša Ķēle tad pats nav iesaistījies sarakstē par šo tēmu tur organizējot. Nu, zinām, ka viņš ir UVK firmu saistīts. Es jums nevaru sniegt komentārus tātad ne par Andriša Ķēle, ne citām iesaistītājiem vai neiesaistītājiem jūsuprāt personām šobrīd. Te gan jāpiebilst, ka gan Ķēlim, gan Šlesaram biogrāfijā ir bijusi saistībā ar tik daudziem skaļiem skandāliem, ka pārmetumi viņu ģimeņu uzņēmumu par dalību autobusu kartelī varētu ierindoties te reputācijai mazāk sākumā.